Labdien, visi FanFace TV skatītāji jaunajā FanFace TV videoklipā. Esam klāt ar Geo Gesseru atkal, jā. Varbūt jūs nīdēsiet un tur teiksiet, tik ilgi nav bijis. Nu, protams, ka nav bijis tik ilgi, tāpēc mums vajadzēs sagatavoties, lai pie mums atbraukt leģenda, the one and only streamers un youtubers, The Grand. Paldies, paldies, liels prieks šeit būt. Mēs noskaidrosim, kurš ir gudrāks šajā geogrāfijas sfērā, jo kā zināms, okay, es bišķiņ paslavēju. Tev, Grijans ir gudrs cilvēks, ja? Nu, viņš mēdz būt. Es tā domāju vismaz. Jā, bet šoreiz mēs apskatīsimies, kurš starp mums diviem ir gudrāks. Es esmu visgudrākais šajā jomā. Es tev vispār liktu tā kā atcerēties, kurš tev iedošu šo spēli. Kurš tev pateica, ka ir tā? Viņš, Grijans ir tas, viņš ir Grijans, iemesls, kāpēc vispār Geo Gesseris ir šajā kanālā. Tāpēc ir tā sērija. Bliežat iekšā komentāros, paldies, Grijan. Uz ko mēs spēlējam, cilvēki? Ņemot vērā to, ka nu, es esmu atletiskāks nekā šis jauns kungs šeit blakus. Mēs darīsim tā. Grijant kungs zaudēs. Mēs iesim ārā un viņš metīs ritentiņu. Jūs varētu izstāstīt, kā tas izskatās, ka Grijants met ritentiņu. Es domāju, skatītāji dārgie, jūs šodien, ja rītdien skatoties šo video, ziniet, kad ziņās bija, kad bija zemestrīce, tad visticamāk zaudēju es. Bet ja es zaudēšu, tad es taisīšu divus ritentiņus, tā kā vien pēc otra, tā kā pēc kārtas, saprotiet. Nu ko, sāc, atcerēties, tu zini, skatīties ar kartē un tur kā visu atzīmēt, tu esi pro. Tu reāli... Es varu mūvot, viņš jā, tu to var, nē, tu var mūvot. Tā, man vienkārši bija vēl, ka viņš uzreiz ietiksēs. Tu reāli liks... Okay, Somi, okay. Tu tikko 3K punktus dabūji, man play sāk bišķiņ uztraukums, jā, play next round. Oh, šitais ir viegli, viegli. Viegli? Jā. Domā Zviedrī? Aha, pēc tam būdulēm. Dabļi, nē, bet vismaz tu zini, kur ir Zviedrī. Jā, nu tu tā. Ak, nē. Somi ir pēc uz Norvēģijas puses, es teiktu šeit. Oh, baby! Cik ir 5000 maksimālās punktu skaits? What's up, bro? Turpin, okay. Nu ko, okei. Okay, vai es drīkst uzzināt, cik bija rekords maniem pretniekiem? Cik ir šobrīd augstāk? Man šķiet 13000 jārānām. Man šķiet 13 kā jārānām bija, bet nu ko, skatāmies, okay. Kā vēl būs. Nu šis ir grūtāk. Šis ir grūtāk. Es personīgi nafīgi minētu. Nu. Es saku, ka cik kaut kur pie Mārups. Baļī, nu nevar būt, ka... Ir jāliek Polija. Polija? Tik random? Baltkrievija, Ukraina. Okei, ja būs... Tu būtu pateicis, ka tas United States? Es nofīgi ne... Nē! Nu nebūtu, tā bija Eiropa. Es zinu, kur es būtu atlicis. Es reāli būtu atlicis Āzijā. Klimats stof. Ir, Norvēģija. Blīn, es zinu pēc kā tu zini to. Stabiņš sarkanēs. Pēc stabiņiem. Ak, nē, blīn. Labi, nē, okei, jo te vienmēr jā, tā izskatās, ka ir Norvēģija. O, nē, atkal Somija. Pēdējais rauns, ak, nē, šī pressure ir liels. Pagaid. Es zinu, kur es atliku. Kad Rumānija man prasās kaut kas tas gals, Rumānija, Polna. Nedrīkst likt tālāk, ja? Zumo drīkst. To nedrīkst te darīt. Ar rulītu var iezūmot. Vai tad? Jā. Okei, okay. Kādreiz bija kvadrātiņa. Labi, liksim bišķi tālāk, lai būtu. Ja, man bija zina, ka pēc šis vienkārši, jo es esmu bijis ļoti daudz šajā reģionā. Tu esi bijis, ja? Un pēc zina, kā es pateicu, es esmu bijis Portugālā, bet Portugālā Spānija principā līdzīgs, un viņiem var saprast tie cipari uz stabiem, jā, uz stabiem, tā kā tur kilometri, cik ātrumā var braukt. Tur ļoti easy, kas notika tikko. 11000 punktu. Es pārāk daudz sahaipojos par tā Rumāniju, ka es ierautīju tās ēkas. Jā. Man rītīgi. Bet sāk, man bija bailes, lūdzu neliet Spānijā, tu tur dabūt tik... Ja tu būtu ielicis Spānijā, tu būtu pārsits rekordu, jā? Un viss. Bet paskaties, cik tev labi. Viens tev vienkārši visu novilk uz leju. Nu ko? Rekordu neuzstādīt. 11337. Tas ir tas, kas man ir jāpārspēj. Viens un līt. Tas var būt trijos kontinentos. Tas var, šis var būt trijos kontinentos. Dienvidamerika, Āzija un kaut kur Indonēzija un tamlīdzīgi. Nē, zin kā mēs sarunāsim, tā kā es vienreiz netīšām pabīdīju uz priekšu, tu arī drīkst vienreiz pabīdīt uz priekšu pa visiem. Lai būtu godīgi.
Tā man... Baļā. Tas brīdis, ka viņš mēģināja piezumot mašīnu, viņš nevarēja. Nē, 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 es šito gribēju piezumot, bet viņi... Ja te ir rakstīts, ka es kur pusbrauc. Karāči, es uzskatu, ka es baigi daudz tagad tad necentīšos tēlot pro. Bet es iznamā esmu liktas, ka ir Āfrika. Blīn, bet es esmu pārāk pārliecināts par savām divām opcijām. Liec. Baļā. Tur būs bīps. Kontentas tu? Ej, tu pavo... Ej, tu kodnēr! Nolīte! Play next round. Oi, kas labs. Pie fucking velni ir šis? Nu labi, tev palīdz bišķiņ, bet šitais ir labs. Un atkal, trīs kontinenti. Man, es reāli gribu likt šeit. Tu pirmkār, gan es tikko vidienī ielu, kur nav neviena kalna, tev vēl palīdz kart ar kalniem. Tā kā padomā kārtīgi. Man baigais stresiņš ir tagad. Šita džungļu type shit. Es reāli atkal gribu likt šitā kaut kur. Es tev varu pateikt priekš, apskaties pēc kalniem. Bet tie jau nav arī šitie, tie jau nav neskaitās baigi lielie kalni. Šitie skaitās savā ziņā diezgan mazi kalni. Jo, piemēram, tikpat labi var iet skatīties šeit. Te pilnīgi, te pat nevar redzēt kalnus, jo šajā zonā ir ļoti liela kalna Spānijā. Un viņas pat tur redzēt nevar īsti. Viņš rada. Ok, my bad. Ok. Pakaļā. Yes. Es reāli sākumā gribēju likt. Yes. Kas pie fucking... Oh. Tev pārāk, tev laimo. Pļāviens, kas pie velns šis ir? Kur šis var būt? Es reāli, man ir viss izslēdzies ārā. Man sākās reāli depresija. Dzelceļš. Kāda dzelceļš liels platās šaurās? Kur? Re, kur dzelceļš tas ir apkšā, tās šaurās vai platās? Pēc tā arī var noteikt. Man liekas, tas ir šaurās. Bļi, man dievs sakaroči lietas Zviedrija. Es nezinu, bet nu varbūt... Davai. Totālā pāliskais Kanāda. You can't beat me, bro! You can't tas beat! Tas ir roks, okay, man liek pilnīgā freedom aiziet. Šī nebūs tātad šis izskatās pēc sviena... Nē, ko? What the? Kas tas ir? Kur šis ir? Pagaldies viena palma, man ir kalna vidū. Kur pie vēlni šis var būt? Vienā pusē Latvāns, otrā palma. Man tāpat zaudējums ir skaidrs, mēs liekam, ka viņš Paragvajā, bet davai liecies. Un okay, nu tas bija Dienvidāfrikā, tas Dienvidamerikā. Jā, nu šī ir Amerika. Četrit, fuck, kas ir pārvēl Fremont Boulevard. Es domāju, tas būs, ka roč atliekam šeit. Man paliekas, ka vairāk būt kaut kādu Las Vegas, nezemā bišķiņ šeit. Nu, okay, perfect. Nu, nav problēma, jo nu klimats tāds pats, okay, trīs kāpumi, view summary pilnīgs pazars. Trīs, wow. Šis ir lielākais pazars, kāds man vispār jebkad dzīvē ir bijis. Es tev piedāvāju double or nothing. Ja es zaudēju šoreiz, tad es metu savu vienu. Bet ja es zaudēju... Tu met četrus. Es metu četrus. Tu var divu reizi pa divi, bet man paliek tas pats viens. Okay. Double or nothing. Double or nothing. Okay. Viss. Let's go! Let's go! Es pieņem, ka viss... Oh. Šēpās pēc domās. Tu pat pēc žogiem to saki. Tā, pagaid. Tā labi. Nu, Latvijā, ja godīgi nevar nokļūdīt, es tur ļoti labs punkts dos, lai arī kur būs. Tā ir Latvija! Nē, Krievija. Ā, jā, dzīvi, jā. Nu, tas gan grūtāk. Pēc klimata. Pēc klimatiņa, jā. Nu, tāpēc ir iemesls, kāpēc... O, tik ātrus reiz, jā. Oh, bro! Who the boss? Who the boss, mate? Šīs ir prasmes Kaspijā. Šī var būt Amerika, bet es saku uzreiz, ka tā ir kaut kāda Zviedrija, Dānija. Es liekšu drošības pēc šeit, pa vidu. Jā, tā ir Amerika. Okay. Es riskēju, I took the risk. Okay. Easy. Nu, valsts ir zinām. Es uzskatu, nu tev. Nu, es ceru, ka tev ir saprotām valsts personīgi. Nu, ja tā ir, tad pēc, es pats... Pēc idejas, es saku, nu te mūsdienās tik daudz, kas sakrīt, nu, te var būt gan kaut kāda Amerika, te var būt pēc tam kokiem, ja, nu. Bet gribējies man ātri un smukt tev piebeigt, bet laikam nebūs. Bļīd, man pressure. Šeit nebūs, Ukraina tā nebūs. Riskēt un likt kaut Amerika, bet es par Ameriku arī neesmu beigt droši. Ja šī tāda sāģi ir Latvijā.
Jā, ir, es neesmu redzējis. Ir. Jo man šitais atgādina kaut kāda zvejniekciem, manam bija tur pie jūras, to Ventspilī, tu zini, te var noteikt. Ir līdzīgi šitādi, jā. Jā, jo šis man uzreiz liek domāt, kad ir ūdens blakām, ja godīgi. Es pat būtu pārliecināts, ka es liktu reāli kaut kur Wyoming štatā SV. Ir fucked up? Tad total fucked up. Austrāli. Jā, es saku, tur bija traileris, tur bija, es saku, dēļ tā trailera. Es skaties, un šī gan šeit, ka tā ir Austrāli. Kas pie fucking velna šīs ir? Aha, okei. Okay. Straight to the point. Okei, okay. more USA, bro. Es vispār. Ahoj! Redzvērā, nesīci svoju pievazrždēnie hrāma. Okei. Tā varētu, vienīgais jautājums, vai tā ir Krievija, vai tā ir Ukraina. Okay. Ne, Baltkrievija tā nav. Tā Krievija jau var tik liela ir un tik milzīga, ka tur Ukraina. Es saku Ukraina. Tu teiksi Ukraina, okei. Okay. Es gan darīšu tāpat kā iepriekš. Es daru ļoti nesmu, ka es vairāk mēģinu uz kaut kādām kopējām valstu robežām. Lai gadījumā, ja kas, jā, it was nice. Tas, tā gan bija Baltkrievija, ne, tā bija Ukraina, tā kā es teicu. Arī Tula, oj, es jau, tur, jā. Tā ir Tula, es atvienos, jā. Wow, okei. Okay. Okei, okay, man ir... Jūs samirīt, tev ir 8000. 8, 2, 3, 3. Nu ko, lielais ka... Nice. Vēl lielāks tās zīmes varēja uzlikt hieroglifos. Tu neredzēji jau tur sākumā? Jā, kurā gadījumā skaties. Okei. Okay. There is still place to go. Tas tā kā ar Krieviju. Let's go, guys! Man bija 8. Es neatceros jau, cik bija. 8, 2, 3, 3, laikam. 8, 2, 3, 3, jā. Es riskēju vairāk. Un tev var double. Man ir mega, jo man ir double or nothing, savrāt. Fuck! Let's go, skatītāji! Tie, kas skatās, vēl neesi tikuši līdz beigām saspiediet laiku, jo šis ir epis. Okei, okay, okay, es gribēju, ja godīgi, es pateikšu godīgi. Pirmā, es jau biju pārliecinājis, ka es nelikšu Ķīnā. Okei! Okay. Ok. Teiks, tāpat pofiks, tuvu. Zini, ko esmu pamanījis šajās serijās, ka īstenībā neviens neiet vairāk uz leju, tur Meksika dziļāk, tur. Ja godīgi, jā, neiet, jā. Jā, neviens neiet dziļāk. Bet zini, kāpēc? Viņi izskatījās pēc jūtas tiem sāles laukiem. Jā. Un es domāju, kaut kas iespējams to būs tur. Bet okay. Es neliku tieši tur, kur viņi ir, tas, tieši pie Salt Lake City. Tas really close, tas really close. Let's go. Nu ko, man ir 4, 6, 4, ko? Baļoģi, okei, okay, tā ir Amerika, tas ir skaidrs, tā ir Amerika. Labs hintiņš bišķiņ. North Dakota kādā veidā? 6, 2, 1, 6, okei, okay, man ir 2 guess, man jādabūgo 2K pār, drošības pēc vēl vairāk. Man ir fucking atkal Amerika iemet, jā. Interstate, fuck. Paļī, no kurā, no visiem štātiem, no visām vietām šis var būt jebkurā atkal. Pikāpi, nu paļīm pikāpi, nu pikāpiem arī ir jābūt šeit, apakšdaļā. Let's be real, I'm fucked, bro. Daudz. Div, nu, okei, okay. Tu gandrīz, nu. Tieši tik pats, cik tev. Same scar! Sveika! Ko? Ka? Tu saprati, cik nereāli tas ir. What the fuck? Dabūt tieši to pašu skolu. What the fuck? Mind blown! Okei. Okay. Pēc uzvasāt! Man ir jautājums, kas notiek, ka viņi neizšķirts. Tev nav bijis nekad. Es nopinu! Oh my god! Es nopinu, es varu, kas notiek! Ko darīt, ja neizšķirts? Oh my god! Okei, pēc šī mēs orientēsimies, kam... Tas ir šis reģions. Nu jābūt no šim reģionam šīte. Tu pirms uzspied, okei, okay, atļauj man pateikt. Okei. Okay. Bet tu nedrīkst mainīt. Es nemainīšu, ja es uzspiedīšu, tad es nemainīšu. Nē. Kaut kāds sumo čuvaks. Šī nav Japāna, es pateikšu, ko man liekas, tā ir Mongolija. Kādā vai... Tā nevarētu būt lūdzu, un šī brīdī Grīns lūdzu, lai tā ir kaut kādu amerikāņu vienīgā. Mikrospora, Japāņu, tur korejiešu mikrospora Amerikā pēc mājas, un Grīns cer, ka tas ir tiešām, tu esi Chinatownā kaut kādā. Ja tas ir Chinatown, es nezinu, es vispār. Please, Chinatown, please. Jo vienīgais, kas man biedē, ir virs tās zīmes, uzraksts augšā normālā valodā.
Tur ir normālā. Tas varētu arī tev. Šis ir the most intense real. Man pirms šī bija getiņš cilvēki, ja kas. Un es pat es tad man nebija šitā. Es pirms tam mašīnu pazaudēju. Es vairāk pārdzīvoju tagad nekā tur. Nu ko, the moment of truth is here. Kur Mongolija pazūd? Man bail. Pasies, redz, cik te zaļš ir. Mongolija pārāk nezaļa. Ir 573 punkti, okay. Tātad, man ir 8806. Man te ir tikko džiaugies ar to, ka jūs tikko cilvēku skatījāties. Un ko es sajēdzu, ka mēs tā arī neuzfilmējām to daļu, kur bija jātaisa sods. Mēs tā arī neuzfilmējām to daļu. Un ko tas nozīmē? Jūs to redzēsiet nākamajā Geogeserā. Paldies, ka skatījāties. Šis bija intensīvi, bet es ceru, es uzskatu, ka bija tā vērts to redzēt, vai tā ne? Nekas. Grians nekur neizbēgs. Nekur neizbēgs. Peace.